Re, viss ēters ir te! Mēs nevaram mācīt topošos ārstus un zinātniekus, ja paši neticam zinātnē. Šis ir galvenais arguments, kāpēc Dobeles valsts gimnāzijā pret COVID-19 vakcinēti pilnīgi visi pedagogi. Tas dod lielāku drošību mācību darbā un cerību, ka arī turpmāk mācības varēs turpināties klātienē. Plašākā Aija Kinca un jāpiebilst, ka filmēšanas grupa skolā viesojās pirms stingrāk ierobežojuma spēkā stāšanās. Kas mums vēl ir? Leģendārais 83 gadus vecais fizikas skolotājs Pēteris Puķītis nevēlas rītus pavadīt pensijā, skatoties, piemēram, seriālu Mīlas viesulis. Nu, varētu, bet nu, apnikt jau ātri tā skatīšanās. Nu, pierasts tā ir. Jauni cilvēki, apkārt, visapkārt, zinātkāri. Tāpēc viņam nebija šaubas. Ja grib turpināt darbu skolā, ir jāvakcinējas. Ja vakcinē, nu, tas tā zinātniski pierādīts, ka tad vienmēr kaut kāds pretvīls rodās tiem vīrusiem. Vai nu vairāk vai mazāk, tas ir jautājums, vai ne, bet viņas rodās. Jā, Dobeles valsts gimnāzijā 100% skolotāji ir vakcinēti. Direktore apstiprina, ka nevakcinētu pedagogu šeit nav. Mēs mācam skolēnus, kuri kļūst par zinātniekiem, kuri kļūst par ārstiem, kuri kļūst par ļoti ievērojamiem cilvēkiem. Un tāpēc mums pašiem ir jāsaprot, ko nozīmē zinātne, jātic tam un arī bērni jāvirza uz to. Un to mēs varam izdarīt ar savu piemēru. Gimnāzijas jaunajā korpusā izbūvēta jaudīga ventilācijas sistēma. Tāpat regulāri veidina klases. Katrā klasē var dezinficēt rokas. Ir pārplānots pusdienu laiks, tas ir garāks un ēd mazāks klašu skaits, lai nav tik liela pulcēšanās. Skolā ieviesuši dažādus drošības pasākumus. Tik un tā, protams, tas vilnis velsies pāri Latvijā, jo tie, kuri ir vakcinēti, nu, nejauši cietīs no nevakcinēto šaubīšanās. Taču direktori cer, ka mācības klātienē netiks pārtrauktas. Mums ir jānodrošina skolēniem droša vide, nu, un ja skolotāji ir vakcinēti, tad, protams, šī vide ir drošāka gan skolēniem, gan arī pašiem pedagogiem. Jo, nu, nedod Dievs, kaut kas notiek, un atkal mēs aizejam uz attālināto mācību procesu, un es pieņemu, ka to neviens nevēlas, ne vecāki, ne skolotāji, ne skolēni. Arī vakcinētie skolēni maskas stundās var nevalkāt. Aija Kīnca, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.